Re, viss ēters ir te! Pirmais nopietnais trieciens Māra Kučinska valdības stabilitātei var izrādīties skandāls, kurā, iespējams, izmantojot medicīniskos pakalpojumus, apējot pacientu rindu, iekūlies veselības ministrs Gunce Belēviča. Komentēt šo situāciju lūksim politologam Filipam Rajevskim. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Rajevskungs! Kā jūs prāt, Kučinska valdības stabilitāte ietekmēs šis notikums ap Belēviču? Nu, šis ir ārkārtīgi nepatīkams notikums, gadījumā pat ja tiek pierādīts, ka visi kārtībā vienalga šis notikums diezgan stingri ietekmē valdības tēlu, nu jau valdības tēlu, ne tikai Belēviča tēlu personīgi, tādēļ es domāju, ka te ir interesi jau valdības līmenī pēc iespējas ātrāk saprast, kas tad tur ir noticis, jo dienas turpiniet uz priekšu, jo tas skandāls tiek tā sasniedz, plašāk un plašāk sabiedrības loku, kas uzzina par šo skandālu. Publiskajā telpā veselības ministrs Gunce Belēvičs ir sniedzis skaidrojumu par šo situāciju. Par ko jūsu prāt liecina Belēviča aizstāvēšanās šajā lietā? Es varētu teikt tā, ka Latvijas vēsturē ir bijuši gan fantastiski apmelojumi, gan arī fantastiskas politiķu kļūdes, kurām ir sekojis politiskās karjeras beigšanās. Un šeit varbūt gan viens, gan otrs gadījums. Es domāju, ka šeit vairāk nav runa tikai pa Belēviču paša skaidrojumiem. Šeit ir nepieciešams kādas institūcijas šajā gadījumā, es saprotu, izvēli kritus uz knābu, teiksim tā, atzinums, ka tiešām nekas tur nav bijis un ka tas viss ir meli vai arī kāds cits, bet jebkurā gadījumā ir nepieciešams atzinums no institūcijas, kur baud zināmu uzticību sabiedrībā un kura tad pasaka, kā tad tur bija. Jūsuprāt, ja korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas apstiprinās to, ka tomēr Belēvičs ir izmantojis šo te viņam pārmestos veselības aprūpes pakalpojumus, vai ir pilnīgi skaidrs, ka viņam būs jāatstāj savus amats? Es domāju, ja tur ir kaut mazāk, paliks vēl kaut mazākā šauba ēna par to, ka tas ir noticis. Es domāju, ka tas ir viss valdības interesēs, ka ministrs atstāja savu amatu, jo valdība nevar strādāt ar šādu neusticības ēnu, jo tas ir vienkārši, teiksim tā, pārkāpums ētikas. Tur pārkāpums, kuru ļoti grūti, es domāju, būs sabiedrībai pieņemt un piedot. Vai Belēviča aiziešana varētu būt izdevīga kādam no pārējiem diviem koalīcijas partneriem? Es domāju, Belēviča aiziešana nav izdevīga nevienam. Valdība nav tik ilgi nostrādājusi kopā, vēl, lai būtu interese šo valdību sākt tricināt un kustināt un skatīties, kaut kādā veidā destabilizēt. Es domāju, ka šī skandāls varbūt ir interesants kādam opozīcijas spēkam, bet ja mēs runājam par koalīciju, tas nav interesants nevienam.